Cienījamā saimnes priekšsēdētāja, godātie kolēģi, prezidenti, ārlietu ministri, ministra prezidenti. Saskaņā ar Eiro barometra datiem galvenā problēma, kas šodien uztrauc eiropiešus, ir migrācija. Arī Latvijas iedzīvotājiem šis jautājums ir ļoti svarīgs. Kopš 2015. Gada saimā ir bijušas asas debates par to, kādu nostāju migrācijas jautājumā Latvijai un Latvijas ārlietu ministrijai būtu jāieņem. Kad 2015. Gadā tika lemts par Eiropas komisijas piedāvāto migrantu pārdali, Nacionālā apvienība balsoja pret, jo no pirmās dienas bija skaidrs, ka šī pārdala migrācijas problēma nerisinās. Ekonomiskie migranti vienkārši nebūs ar mieru dzīvot Austrumu Eiropā, kur viņus ar varu vai viltu atvedīs. Ārlietu ministrs tolaik teica, ka, lai cik bezjēdzīgs, Eiropas komisijas plāns vienalga ir jāatbalsta, jo pretējā gadījumā NATO partneri var atteikties sargāt mūsu valsti. Rezultātā uz Latviju tika atvests 374 migranti, kuri pēc reģistrēšanās PMLP nu jau liekas visi pilnā sastāvā gandrīz ir aizbraukuši atpakaļ uz Rietumu Eiropu. Viss šis fars nodemonstrēja, cik tūredzīgi un diletantiski ir Eiropas komisijas piedāvātie risinājumi migrācijas krīzē. Ārlietu ziņojumā ir rakstīts, ka Latvija grib būt Eiropas kodolā, proti grib lemt un būt atbildīga ne tikai par savu, bet visas Eiropas likteni. Pirms 4 gadiem Latvija šo iespēju neizmantoja un neatrada sevī drosmi pateikt, ka Brisele kļūdās. Ar savu balsi tieslietu un iekšlietu padomē mēs toreiz palīdzējām uzspiest migrantus tām Eiropas Savienības valstīm, kuras tam pretojās. Tagad vairums šo valstu iebilst pret ANO migrācijas kompaktu. Arī Latvijas saime pieņēma rezolūciju, kurā aicināja ārlietu ministriju nepievienoties šim dokumentam. Diemžēl Latvijas pārstāvis ANO attiecīgajā balsojumā nevis balsoja pret, bet atturējās. Nacionāla apvienība uzskata, ka šādi rīkojoties ārlietu ministrija nav adekvāti atspoguļojusi Latvijas parlamentu un tautas gribu migrācijas jautājumā. Ārlietu ziņojumā ir teikts, ka svarīgi ir ieklausīties cilvēkos un ka tas jādara vairāk un biežāk nekā darīts līdz šim. Ārlietu ministrs norāda, ka Latvijā sarīkots pilsoniskais dialogs par aktuāliem Eiropas jautājumiem, kuru secinājums ārlietu ministrija aizsūtījusi uz Briseli, lai tur zinātu, ko Latvijas cilvēki domā. 17 lapušu garajā ziņojumā migrācija ir minēta tikai divas reizes, un vienā no tām ir teikts, ka Latvijas iedzīvotāji aicinājuši veicināt migrantu uzņemšanu. Un tas ir situācijā, kad saskaņā ar aptaujām 80% Latvijas iedzīvotāji imigrāciju no trešajām valstīm izraisa negatīvas emocijas. Pat saskaņā ar Eiro barometra datiem Latvijas iedzīvotāji ir viena no visskeptiskākajiem visā Eiropas Savienībā šajā jomā. Tā vietā, lai atspoguļot šo tautas viedokli valsts ārpolitikā, ārlietu ministrija visādi cenšas no tā distancēties un starptautiskajā arēnā to slēpt. Nacionāla apvienība uzskata, ka tas nav pareizi, jo runa ir par tautas gribu, par cilvēku vairākumu viedokli, lai cik tumsonīgs un muļķīgs tas kādam arī neliktos. Ja tauta tā uzskata, tad saimai, valdībai un ārlietu ministrijai tas ir jāpilda, nevis jāmeklē dažādi viltīgi veidi, kā no tā izvairīties. Jā, latvieši ir ļoti skeptiski attiecībā uz migrāciju, taču šī skepse nav radusies tukšā vietā. Tā ir zināms vēsturisks konteksts, un mēs visi ļoti labi zinām, kāds tas ir. Neviens vien šajā zālē atcerēsies, ka trešās atmodas pirmā lielākā demonstrācija 1988. Gadā bija demonstrācija tieši pret migrāciju. Cilvēki, kas tur piedalījās, tostarp arī es, neprotestēja pret metro kā transporta līdzekli, bet pret migrantu ievešanu kā potenciālo metro sekas, ko metro būvniecības jau nest līdzi. Migrācijas apturēšana bija arī 88. Gada radošo savienību plēnumu vieno centrālajām tēmām. Un nevelti, jo pamatnācijas stāvoklis bija patiešām dramatisks, 52% savā valstī. Tagad tas ir 62%, kas ir labāk, bet vienalga ne tūlu ne tāds, kā bija pirms okupācijas. Tas nozīmē, ka kolonizācijas un okupācijas sekas nav atrisināts. Vēl ar vienu ikdienu ir jācīnās par latviešu valodu, tās status un lietojumu Latvijā.
Ārlietu ministrijai visu to atklāti un skaļi vajadzētu stāstīt ārzemēs, skaidrot Latvijas specifisko stāvokli migrācijas jomā un nekautrēties no PSRS okupācijas vēsturiskā konteksta izskaidrošanas. Ārlietu ministrijai ārzemēs ir jāpauž un jāizstāv Latvijas sabiedrības vairākuma viedoklis, pat ja tas nesakrīt ar ārlietu ministra personīgo viedokli. Vēl par migrāciju ārlietu ziņojumā ir teikts, ka svarīgi ir solidaritāte ar tām Eiropas Savienības valstīm, kas saskars ar lielāko migrācijas spiedienu. Mēs redzam, ka šodien ar to saskars ne tikai Grieķija un Malta, bet vesela virkne bagāto rietumu valstu, kur tuvredzīgās politikas rezultātā migranti brauc uz Eiropu. Tās ir valstis, kur šodien demonizē migrācijas pretiniekus un kur politkorektums ir nomācis veselo saprātu. Tādām valstīm nevajadzētu radīt ilūzijas, ka citi risinās viņu radītās problēmas. Solidaritāte var būt tikai ar tiem, kas paši dara maksimālo, lai novērstu, nevis veicinātu nelikumīgo migrāciju. Ziņojuma ievadā ir uzsvērts, ka ārpolitikas galvenais uzdevums ir sekmēt Latvijas iedzīvotāju labklājību un ārējo drošību. Drošības kontekstā būtiska loma ir cīņai ar Krievijas dezinformāciju un propagandu. No ārlietu ministrijas un Latvijas diplomātiem lielā mērā ir atkarīgs, cik efektīva būs šī cīņa Eiropas un globālajā kontekstā, jo neviens cits Eiropas Savienībā nepazīst Krieviju labāk kā latvieši, lietuvieši un igauļi. Kad Igaunija 2017. Gadā izraidīja Krievijas žurnālistus, mēs zinām, ka tam bija pamatots iemesls. Taču, piemēram, ECO augstais pārstāvs mediju brīvības lietās Igaunija toreiz nosodīja, tāpat kā to darīja Eiropas žurnālistu asociācijas vadītājs. Var pieņemt, ka šie kungi nesaprot krieviski, neskatās Krievijas televīziju un nepazīst tur strādājošos žurnālistus pēdiņās. Latvijas diplomāta uzdevums ir rietumu kolēģis izglītot, tā lai mūsu partneri adekvāti spētu reaģēt uz Krievijas hibrīdu draudiem. Un tā, lai rietumu sabiedroto labi domātās ieceres dažkārt nedot pretēju efektu. Minējuši tikai vienu piemēru. Ziemeļu ministru padomu nu jau 2 gadus piešķir naudu Latvijas žurnālistu projektiem. Materiāliem Krievu valodā tiek dot prioritāti konkursā, ko rīko Ziemeļvalstu ministru padomu. Rezultātā par Ziemeļvalstu nodokļu maksātāju naudu Latvijā tiek nostiprināts jau tās stiprās Krievu valodas pozīcijas. Un šī darbība pārsteidzošā kārtā sakrīt ar to, kas ir rakstīts Krievijas ārpolitikas doktrīnā – Krievu valodas un krievvalodīgo plašaziņas līdzekļu pozīcijas stiprināšana ārzemēs. Tas ir citāts. Jo kur ir stipra Krievu valoda, izglītība un mediju, tur ir Krievu pasaule, kuru kādu dienu Krievija var nākt aizstāvēt. Latvijas ārlietu ministrijas uzdevums ir šīs vienkāršās patiesības mūsu partneriem Ziemeļvalstīs un citur pasaulē izskaidrot. Paldies!